Re, viss ēters ir te! Latvijā drošības iestādes turpina saņemt daudz signālu par agresiju, kas saistīta ar Krievijas sākto karu Ukrainā. Valsts drošības dienests uzsācis 15 kriminālu procesus par atbalstu Krievijas agresijai. Savukārt valsts policijā sākti desmitiem procesu un vēl vairāk nekā 100 gadījumus likumsargi pašlaik izvērtē. Vairāk zina stāstīt Vitāna Strate. Šādas fotogrāfijas ar jau kārtējo sabojāto automašīnu pēdējās dienas plaši izplatītas sociālajā vietnē Twitter. Attēlos redzams, ka automašīnai ar Ukrainas valsts numura zīmēm izsisti vairāki stikli. Saistībā ar notikušo valsts policijā uzsākts kriminālprocess. Kopā tādu ir 20. Lielākā daļa no šiem gadījumiem ir saistīti ar Ukrainas karogu zādību vai dedzināšanu, bet ir fiksēti arī kādi 7 gadījumi, kad mašīnām ar Ukrainas valsts numurzīmēm ir pārdotas riepas vai nozagtas numurzīmes, vai arī bijuši apzināti mēģinājumi tās bojāt citos veidos. Piemēram, izcitot stiklus vai pat mēģinot spēkratu saizdedzināt. Šādiem tīšiem mantas bojāšanas gadījumiem apakšā var būt arī citi noziedzīgi motīvi, piemēram, naidu kurināšana vai kara attaisnošana. Mums arī papildu šiem kriminālu procesiem ir uzsākt arī vairāk nekā 50 administrīvie procesi, un tur arī absolūti lielākā daļa ir par sīko huligānismu. Lielākoties par agresora simbolikas Z burta publisku izvietošanu, un vēl vairāk nekā 100 gadījumos uzsāktas resoriskās pārbaudes. Tikmēr valsts drošības dienestā sākti 15 kriminālu procesi, 3 cilvēkiem piemērot drošības līdzeklis apcietinājums. Šie krimināli procesi ierosināti par kara noziegumu attaisnošanu un slavināšanu, kā arī nacionālā un etniskā naida izraisīšanu. Vitāna Strateņa Skupčs, Latvijas televīzija.